Šodien varētu parunāt par jauniešiem darba tirgu. Tā ir tāda milzīga, gara, plaša tēma, par ko es varu runāt bezgalīgi, bet mums ir tikai dažas minūtes laika. Kā tu varētu raksturot jauniešus, kas ienāk šobrīd darba tirgu? Pilnīgi citādi, kā esošais darba tirgus. Šie jaunieši nāk mainīt pasauli. Viens jautājums ir jāsaglabā vecā smagā sistēma un kam darīt rutīnas darbu. Uz pirmo jautājumu es tev saku nē. Smagā sistēma nav jāsaglabā tieši tāpēc, ka tā sistēma ir smaga. Nevēlos iet uz institūciju. Atslēgas vārds ir, kāpēc es kaut ko klasificēju savā prātā, kā kaut ko man izdevīgu vai man neizdevīgu. Savukārt motivācijas atslēga tā slēpjas pirmkārt pie vadītāja, jo mūsdienu jaunieši ļoti bieži izvēlas cilvēku, ar ko viņi vēlas būt kopā. Un ļoti daudz ko dara, tāpēc, ka es esmu gatavs darīt tev, tas ir personīgajā līmenī, un ļoti daudz ko dara, tāpēc, ka es esmu gatavs darīt dēļ kaut kādas savas augstākās misijas. Tas, ko mēs skatāmies šobrīd sistēmā, lai cilvēks varētu izpausties pēc viņa reālajiem īstajiem talantiem. Ko tu kā personāla vadības eksperts vari ieteikt? Ko darīt valstī savādāk, lai ļautu jauniešiem to savu misiju pildīt? Cilvēks, tad, kad viņš izvēlas savu ceļu, kur iet strādāt, viņš meklē ne jau procesu, viņš meklē savu pašrealizāciju. Un jautājums, vai tā sistēma, kur viņš iet iekšā, viņam dod iespējas. Un mēs šeit nonākam pie ļoti dziļa jēdziena, tā ir motivācija. Ja atrastu šo te iesaisti, kāpēc, kā es varu būt noderīgs savai valstī, tad mēs noņemam klāt to nelaimīgo vārdiņu sistēmu, jo tas uzreiz aiziet no apakšējā līmeņa uz augšējo, pacelt to tajā jā. Šo te darbu, tas ir atkal vadītāja uzdevums to darbu organizēt, dot tam darbam struktūru, dot šo te pašnoteikšanās tiesību. Protams, tas neizslēdz divus atslēgas vārdus – atbildība un kontrola.